katrā normālā valstī ir jābūt tā, lai tā mākslas aina ir pārredzama. Tas būtu ļoti labi, ja tu varētu aiziet un tā kā, ka tu zini, ka tā, nu, es varētu aiziet apstīties. Man teikt, šodien gribas kaut ko papētīt no tā laika un es aizēju un tur tas ir. Nu, ir jābūt platformai, kur... Platformai, kur tu vari redzēt, kas ir izdarīts, jo mums ir ko rādīt. Man reizēm ir ērti, jā, aizbraucot tur uz Beļģiju, kuras tagad studēju, man prasa, nu, vai Latvijā laikmetīgās mākslas muzejas saka, mums nav vienmēr liels izbrīdis. Man liekas, tas ir liels absurds. Bet, nu, iztās, ka viss notiks. Tā ir tāda dabiska nepieciešamība. Ja mēs gribam runāt vispār par laikmetīgo mākslu, un ka tā iziet ārpus kaut kādas šauras auditorijas, jo līdz šim, es domāju, laikmetīgā māksla, es domāju, vienai lietai daļa sabiedrības asociējās, ka tas ir kaut kāda šaura interešu tāds klubiņš, kurā ir kaut kāda, varbūt, cilvēka, kas ar to nodarbojās. Un vienkārši to ir ļoti viegli marginalizēt, kamēr tam nav kaut kāda spēcīga institūcija aizmugurē. Un pat varbūt nav svarīgi, kas to tā ir, bet nu, ka tāda institūcija ir jābūt un viņai jābūt spēcīgai. Un kas kaut kādā ziņā virza arī kultūra politikas procesus. Un tas bez šaubām tā ir, ka tas ir vajadzīgs vienkārši. Liekas, ka, nu, ka vispirms vajag iekarot tā kā nevis telpas, bet tā kā, kas ir apkārt tam telpām. To vidi. Tā vidi, man liekas, ir tie cilvēki. Un tā kā, man liekas, ja uztaisīju smuku kastīti ar darbiem, kurš varbūt rēti, kurš sapratīs, tad sabiedrība to nekļūs gudrāk. Tas viss būs ļoti lēni un varētu to pātrināt, bet es domāju, ka arī cilvēki, kas ar to nodarbojas, man liekas, ka vajag vecā telpā, nevajag celt jaunu. Es domāju, tur vispār nav divas domas. Vienkārši tam muzejam ir jābūt. Vienalga, viņš būs tur pēc 10 gadiem, bet viņam ir kaut kāda jābūt. Bet kamēr viņš top, man liekas, ir tomēr ļoti labi, ka ir parādās kaut kādas tādas iniciatīvas un mazākas platformas, kur var izpausties. Jo tas alternatīvas vietas ir tomēr, kaut viņas arī nav pastāvīgas, bet man liekas, tur arī ir tas šarms, ka tas ir cilvēki, ir ne tikai mākslinieki, bet ir vispārējais saprot, ka tas ir laicīgi, tas nebūs ilgi, un tāpēc tas izraisa, man liekas, lielāku interesi, tas piesaista lielāku uzmanību. Protams, ka ir vajadzīgs muzejs. Tas tāpat kā prasīt, vai ir vajadzīga pārtika cilvēkam, lai viņš spētu augt. Viņam ir vajadzīgs arī kaut ko ēst un dzert. Un jebkura veida domāšana citu cilvēku vizuālā formā palīdz pašam domāt. Noteikti, ka daudziem māksliniekiem ir tā, ka tie darbi stāv kaut kādos šķūņos un mājā kaut kur aizkrāmēti. Tas jau ir labi, ka tiem darbiem, man liekas, ka jāiet pasaulē un jādzīvoja, lai cilvēki, kāpēc tad mākslinieks viņus taisa? Dzejnieks tā kā neraksta tur savus dzejojus un neliek atvilknēs un nekrāj, bet nu, tur ieliek internetā vai vēl kaut ko. Tāpēc, nu, jāskatās ir, nu, tā kā, ja tu esi mākslinieks, tad vienalga glazno tur veido, taisi video vai dajab ko tur, nu, vai grādīt cilvēkiem, nekautrēties. Tas bija patiesībā viens brēciens. Brēciens kāds? Brēciens pa telpām, brēciens pēc telpām, brēciens pēc iespējamības un jaunie brēca par visiem. Jaunie brēca par mani, jaunie brēca par Maju Tabaku, par Henrisoniem abiem, par abiem Grūbi un Celmiņu, par Purmali un Poli. Un vēl un vēl par veco Zolu, par Boris Pērziņu pat, kurus sabiedrība neredz. Sabiedrība nekur tos neredz. Sabiedrība, kur jūs redziet? Ko jūs variet savai jaunai paaudzei, saviem bērniem, ko jūs variet pastāstīt par to bagātību, kas latviešu mākslā krājās, kas ir uzkrājusies, uz kuras pamata mēs
šobrīd veidojamies. Mums ir tāda valsts pagaidām, ka mākslu mēs kopumā tā sakot, tik daudz personības, kas ir raksturojošas mūsu tautai, mūsu mākslai un Latvijai redzēt mēs nevaram.